Jurģis Kalns pēc nešķirta par Triga. Treneri, tos komentārs. Nu, pirmām kārtām jau, es domāju, ka spēle nelika vilties ne mums, treneriem, ne skatītājiem. Spēle bija ātra, no vieniem vārtiem uz otriem vārtiem, ar ļoti daudz pārējām. Un kas man ļoti pārsteidza, tad mums šī bija pirmā spēle uz zaļā laukuma. Un kājas nemaz nepiedzinās tik ātri, cik es to patiesībā gaidīju. Bet redzējām, ka beigās līdz ar to pietrūka kaut kur sitienu kvalitātes, kaut kur tieši noslēdzošais sitiens dēļ tā, kad ir tā pārēja un kājas bija smags jau beigās. Un līdz ar to kaut kur nenospēlējām, iespējams, neizmantojam tos momentus tik naski, cik gribētos. Bet es domāju, ka tas arī ir maināms laika gaitā, jo pielāgosimies zaļiem laukumiem. Šeit patiesībā diezgan smags laukums ir un nav tik vienkārši spēlēt šobrīd. Un sevišķi tas ir pirmais Rīgai, tomēr bija priekšrocība, ka viņi trešo spēli šeit pēc kārtas spēlē. Tad es jau čaļiem teicu, ka ir patīkami, ka tur ģertuvē sēž komanda, kura ir sašutusi, jo visi redzēja un sajūtā, ka šodien varējām paņemt 3 punktus. Un ļoti, ļoti žēl, ka tas neizdevās. Bet nešķirts pret Rīgu, pret vienu no galveniem titulu pretendentiem. Nu, es domāju, ka šādā spēlē pie tik daudz iespējām gūtā otros vārdus. Es domāju, ka paldies čaļiem, viņi var lepoties ar šodien savu sniegumu, es jau viņam to arī teicu, un nav ko nokārt galvas. Es domāju, ka mēs izdarījām savu darbu, viss, kas no mums ir atkarīgs, lai šodien šo punktu, teiksim, tā paņemtu, bet protams, vienmēr gribam vairāk, un šodien ļoti žēl, ka tas neizdevās. Nesen preses konferencē uzskaitīja 120, 150 sitienus. Varam sacīt, ka arī šodien tā tendence turpinājās, ka iesitāt mazāk nekā tev gribētos, ņemot vērā momentus un sitienus. Es domāju, ka jā, kad šodien ir sevišķi spēles beigās, jau Rīga, protams, kad negribēja, nebija apmienāta to šo neizšķirt, un es domāju, ka mēs piegājām mazliet tā, piesardzīgāk un pareizāk tam visam, ja līga gribēja ar lieliem spēkiem iet uz priekšu, lai izrautu uzvaru, tad mēs izvēlējāmies to ceļu, zinājām, riskējām iespējams kaut kur tādā ziņā, ka dar neaizsargājāmies ar visiem laukuma spēlētājiem 10, teiksim, tā savā laukuma pusē un mēģinājām tomēr pārsteigt Rīgu un, teiksim, tā viņiem domāt ar paaizsardzību. Un tie momenti, kuri beigās radās, arī pirmā puslaika sākumā bija momentiņi, kad redzējām pāris reizes, mēs varējām uzsist pa vārtiem, mēs to nedarījām, jo es pats esmu bijis spēlētājs, zinu, pārēj no mākslīgā uz zaļo laukumu, cieši pirmā reize, tad nav tas, pieņemsim, kā mākslīgā sagan pagad pierast, tad ātri novācusi tie, ja dribli iekšā uzsit, tev kājas vēl tik ļoti nekaus un nepielāgojas tam visam. Tāpēc to es arī mazliet norakstu uz to, bet kopumā pa pašadevi, par spēles disciplīnu, par to, kādās pozīcijās vai spēles plānu kāds bija, es domāju, ka var ielikt diezgan augstu atzīmi šodien mūsu komandai. Arī spēlētāja maiņas, kas bija ļoti vēlu, ir saistīts ar to, ka bija apmierināts ar esošajiem laukuma spēlētājiem? Gan tādēļ, ka bija apmierināts, gan arī tādēļ, ka tā ir pirmā spēle zaļajā laukumā. Un, jā, tādā spēlē ar tik ātram pārējām, ar tik daudz, teiksim, tā divcīņām, ar tik daudz emocijām nav vienkārši. Un līdz ar to arī jāvēlās maiņas, jo, teiksim, tā Džips nebija gatavs no pirmās minūtes spēlēt, tāpēc arī viņš šodien rezervē palika, bet redzēt, arī Džipam bija grūti ienākt spēlē. Es domāju, ka viņš var ienākt daudz kvalitīvāk un daudz lielāk pienesumu iedot tieši. Skaidrs, ka bija ļoti daudz tādu atslēgas epizodu, kurā spēle varēja pavērsties uz vienu vai otru pusi, bet gribas tieši par abiem vārtiem mazliet. Pirmie ielaistie vārti, Birka aizgāja uz vidu līdz Manken Down. Jurkovskis palika viens pats, kuram spēlētājiem bija jāatrodas tajā zonā aizsardzībā. Nu, un arī, protams, par Lukas Savapnes gūtajiem vārtiem un viņa meistarību. Nu, pa tiem ielaistiem vārtiem es neesmu paskatījies. Pirmkārtām bija Sāna Auts, kur mēs pat pārtērām, ja nemaldos bumbu. Un tur bija vienkārši tas, ko es lūdzu Andrejam Karabenko no vienas malas uzreiz pamainīt malu. Mēs to nezdarījām, mēģinājām caur labo malu. Un man liekas, tādēļ sanāca tā, ka Birka bija diezgan daudz nošiftojis, ja tā var teikt. Ja tas ir šaurāk un līdz ar to. Līdz ar to viņš bija pie Manken Down, Jurkovskis jau pie pārtartās bumbas pieslēdzās, teiksim, tā no dziļuma ar otro tempu un ļoti labi trāpīja tālākā stūrī vārdu. Bet nu, tur jāskatās, es domāju, ka tas ir tāds kopums. Principā mums bija bumba zem kontrols, mums bija vienkārši aiziet no tā mazā šaurā, teiksim, tā laukuma ārā ar vienkāršu garu piespēli uzreiz uz zemīlu, tā, ko mēs prasam arī. Tas ir mūsu pagaidām tāds akmentiņš, pie kā mēs gribam piestrādāt. Un ka tas, ka tā
tas mums sāks strādāt automātiski, tad šī spēle paliks vēl dinamiskāka un vēl labāka, bet es to vairāk attiecinu uz to, ka mums nedrīkstam zaudēt bumbu tur, kur mēs viņu ieguvām. Un tad, un tā bija tā epizode, to mēs arī uzsvērām, un, protams, pēc tam ātri pārējā ielēst tie vārti. Vapnis, fantastiskie vārti, nu, Lukas, ne jau pirmās vārciņš tāds gustu vispār savā dzīvē, un prieks, kad viņiem izdevās arī šajā spēlē, bija vēl viens Klementem tāda paša epizode, kur ar Bosančiš nemaldos ar galvu nobluķēja sitienu. Es domāju, ka tas arī diezgan labi tur lido iekšā, jo Puriņš arī bija mazliet iznācis no vārtiem, un iespējams arī nebūtu glābējis tur. Bet Lukasam, viņš māgūtas vārtus, un šodien viņš bija augstāk laukumā nekā iepriekšējās spēlēs, un līdz ar to arī viņam bija izdevīgi vairāk apdraudēt vārtus. Pat nezinu, cik viņš tur 4-5 sitienus pats šodien izpildīja un tik pie iespējām. Tāpēc Lukas māk atrast moments un viņš to arī dara un prieks, ka Lukas gūst arī vārtus. Jurģis šodien foršs, skatāms futbols. Es ceru, ka kolēģi kaut ko pajautās par spēli, bet es vēlos pajautāt par neseņemto Eurokausa ceļazīmi. Šī ziņa publiski parādījās spēles gaitā, kaut kādā 20. Minūtē, ja nemaldos. Liekam, te vairākas tēmas, protams, kopumā izteikties par šo situāciju, bet kad uzzinājāt, vai tas ietekmē spēles gaitā, vai futbols, tad tu tikai tagad pēc maču uzzināji? Un ko vispār domā par šo? Es iegāju ģērbtuvē un Dāvsoši man to pateica, tā kā viņš uzzināja pirmais biegais Twitterī, laikam es nezinu, kur ziņu, un viņš man pateica, es neko par to nezinu un arī šobrīd neieciklējos, bet, nu, ja tā ir oficiāla informācija, tas ir ļoti žēl. Ļoti žēl, bet, nu, kā ir tā ir, nu, es nezinu, vai tas lēmums ir apstrīdams, nē, noteikti, man nav nejausmas, bet, nu, kā ir tā ir, es nevaru tev atbildēt, jo tikko 5 minūtes apakaļ uzzināju, neesmu iedziļinājis situācijā, neviens man nav runājis, un tiešām nezinu, kādēļ tā, un ko mēs nedarījām līdz galam, kādēļ tāds atteikums mums šogad. Bet nav tā, ka jūs cerējāt, varbūt atkarosiet tos 3 punktus, ko atņēma, a beigās sanāk vēl sliktāk arī Eiropas nav. Nu, mēs joprojām ceram, ka mēs atkarosim tos 3 punktus. Es domāju, ka klubs dar visu, lai to pierādītu, kas tur jāpierāda, ka viņi visu laicīgi tur bija izdarījuši, nu, nosacīt laicīgi, bet, nu, vismaz centušies un izdarījuši. Tad es ceru, ka varbūt ir iespēja tos 3 punktus visam atgriezt. Nu, protams, neceļam tā licenze, es nezinu, ja tas ir tāds lēmums. Es domāju, ka tas nav iespējams atgriezt. Nu, es nezinu, man vismaz tā, bet tos 3 punktus, es domāju, ka apelācija ir jāseko un jāmēģina viņus atgūt. Es domāju, ka redzot, kādu futbolu rāda šobrīd Valmiera, uzskatu, ka ļoti labi futbola pēdējās spēles ir sevišķi un visu sezonas garumā labi futbola Valmiera rāda un jau runāja par dominēšanu jau par to, par komandām, kas ir zem mums tabulā, arī virs, ja ņemam Daugavpili, pieņemsim, un uzskatu, ka līdzīgi spēlējam gan ar Rīgu, gan ar RFS, un es domāju, ka tas Latvijas futbolam mūsu nepielāšana Eirokausiem šogad ir lielāks zaudējums nekā, pieņemsim, komandā, kas ieņems mūsu vietu tagad. Liepāja, nu, lielāks iegūms, protams, tā ir vasara, Liepāja var pastiprināties, tur daudz kas var mainīties un varbūt būs kaujumnieciska komanda, bet kopumā es domāju, ka mēs ar šo sastāvu, ar šo spēles zīmējumu un ar šiem spēlētājiem varējām mēģināt, protams, nu, izlauzes atkarīgs, mēģināt kaut ko sasniegt, vismaz, teiksim, tā pabaidīt kādu Eirokausos, bet ļoti žēl vēlreiz atkārtošos, ja diemžēl, tas nebūs noticis. Nu, man spēdējs par šo tēmu, ja gadījumā tur neko nevar atkarot, un tas tā arī paliek, ka Valmiera bez Eirokausa vasaras, vai tavuprāt futbolistiem nenolīdīsies rokas, ka viņi, nu, nezina, par ko cīnās, ka viņi dara, ko var, uzvar tur Rīga, RFS, bet beigās tāpat tās nav Eirokausa. Nu, es jau Dāvim arī ar Lejā tur spēlētāju biju izlasīt to ziņu, kaut ko tur runāju, es teicu, ka mums nav jāieciklēs to, ko mēs nevaram izlemt, mums nav jāieciklēs uz to, ko mēs nevaram izmainīt, kas nav mūsu rokās spēlētāju, treneru staff rokās izmainīt tās lietas tādēļ. Tādēļ es domāju, ka mums ir jādara savs darbs, mēs savu darbu darām no tīrākās sirdsapziņas, gan viņi, gan mēs, un es domāju, ka arī klubs tātad redzēsim, kā viss tālāk attīstīsies. Labvakar, Frank Maher Football Podcast. The fans continue to be dedicated to the club's mission. Your players were hungry, motivated and played with big hearts, particularly compared to the Riga players today. With the challenges occurring internally, how are you keeping the team hungry and how are you staying motivated as well? Those big games like Riga, like RFS, I don't need to motivate them. First of all, if you talk about this game, this was the first game on the grass. Like we said, the real football starts now.
And then I think they were hungry about that, the playing on the grass, the typical football stadium, and those emotions are always on the high level. When I was a player, it was the same. When I was coming to the stadiums like this, it was a fantastic atmosphere, and your willingness to win, your willingness to play, it's must. And then I think today they showed that, that they deserve to play in such a stadium. So probably with 4 yellow cards as well, quite getting in, putting in some good tackles. It was a really fast game. It was a lot of the transitions. It's like that. Nobody wants to lose, or nobody wants to draw this game, to end the draw. Both teams wanted to win, and of course there will be a lot of the cards in the transition situation. But as a team, as a squad, how are you communicating to them about everything going on? You've been deducted 3 points. You've just been kicked out of the Euro Cup, Conference Cup. No, we didn't know about Euro Cups, but about 3 points. I know that it would be tough. But today in pre-game, we was in Valmiera, I was talking that the club is doing everything, that maybe we can appeal on this 3-point situation and we will get it back. But as I said already in Latvian, that we can't concentrate on things what we can do. We are the coaches, the players, we must do our job, and the club, the administration do everything to change that. How do you feel about the timing of the Football Federation's announcement that Leo Pire might, based on whether you appeal or not, replace Valmiera in the Euro Conference League? And do you feel the process has been well managed by the Federation itself? You know, as I said, the I think the Latvian football will lose one good team in the Euro Cups. It's Valmiera. Because if you see that we're playing like the same, you know, same level as RFS, on the same level as Riga, and I think that maybe Liepāja, if they replace us, they will get some new players, or the team will start to playing much better. Yeah, but I think the Latvian football loses a good team like Valmiera, the good city in Euro Cups, who can maybe somehow give a. If not going far in the Euro Cup, then at least give a good fight, maybe the spectators can be proud of our games, but it won't be then. And just final question, internally, what have you been communicate? What has the president communicated to you on everything going on? What's been told, and when at what point? I'm concentrating on the games. It's not my job, but as I know, the club was doing everything, and there was everything on the time, and we were like, when it comes, it was 3 days ago, about 3 points. Yeah, it was 3 days ago when we understand and read in the press that it's 3 points dedicated. Then it was like a little bit, what? Seriously, we did everything, as I understand, we did everything on the time, but you know, sometimes I can say like shit happens. do you feel there's the communication between the Federation, the Veersliga, the club, is there a breakdown with everything? You know, it's hard to answer for me because I'm not the man who are negotiating with them, and I think everybody wanted that Valmiera will pay the debts or these taxes, and no 3 points dedicated. Valmiera plays in Euro Cup. Yeah, that was like I think that a lot of the spectators, a lot of the fans, the families, the Valmiera city wanted us to be there, and Latvian football wanted us to be there. But as I said, there are some things that we can't to speed up, maybe somewhere with the taxes and everything like that. Yeah, you have some of the most dedicated fans in the country, so yeah, hopefully the federation and the league and the club can try and resolve matters and sort out the communication in the process a little bit more. Yeah, no, I hope that it will learn something for us, and then we will be smarter next time and don't do the same mistakes twice.
Jā, un šodien Davis Ošs spēlē otru reizi pamats sastāvs, un manuprāt, viņš šodien viņš bija Valmieras Varonis, jo viņš spēlē fantastiski spēlē otru reizi. Varbūt vai tas ir laiks par Davis Ošs pamats sastāvs, Valmiera pamats sastāvs tagad? Labi, divās daļās tev atbildēšu. Pirmkārt, es nepiekrītu, ka Davis Ošs šodien ir varonis. Tikpat labi, tad Puriņš šodien var būt varonis. un Dāvim, man liekas, nemaz ļoti daudz šodien nebija aizsaistās spēlē, bet ļoti gribējās, es viņam pirms spēles prasīju, vai tu var arī 2-0 nostāvēt, viņš teica, jā, ka varu, un ir tā bijis, un ir bijis arī vairāks, bet diemžēl vienus vārtus mēs ielaidām, bet es domāju, ka tas ir visas komandas nopelns pašaizliedzīgi cienoties aizsardzībā, un nebija tās epizodes Dāvim jāglāba tādas, nu, kur ir apmēram, nu, tur vajadzēja lidot iekšā, un es domāju, ka tas ir visas komandas nopelns ar to darbu sodlaukumā, ar to cīņu savā sodlaukumā, neļauts visu pa vārtiem bloķēt sitienas, teiksim tā, neļaut spēlētājiem tik vienkārši izdarīt tos sitienus, ka tas ir līdz ar to arī visas komandas nopelns. Bet, nu, ja tu jautā par, vai Dāvis Ošs ir pamatsastāvu vārtsargšā, es domāju, ka mums ir divi ļoti kvalitīvi vārtsargi, katru saviem plusiem un saviem mīnusiem. Spēle, kur mēs vairāk jāspēlē, teiksim tā, build-ups vai ar bumbu vairāk no saviem vārtiem, vai spēlē, kur mums vajadzīgs mazliet ātrāks, ar ātrākām kājām vārtsargs, kurš var, teiksim tā, arī cover, nodrošināt aizsardzības līniju, spēlēt mazliet augstāk laukumā, tad tas ir Carlos Solsis, un šādās spēlēs, kur iespējams vairāk ir centrējumu, vairāk ir kaut kādi izskrējieni, vairāk viens uz vienu vai divi uz vienu, kad Dāvis ar savu stāvu var aizsargt daudz lielāku laukumu un precīzāk un pareizāk izbīdīties, lai sašaurinātu leņķi, tāpēc mums ir divi kvalitīvi vārtsargi, kuri spēle no spēles cīnās par vietu sākuma sastāvā. Un otrā jautājums par Ošs. Ja viņš būs spēlē kā pret RFS, kā pret Rīgu šodien, varbūt viņš būs atgriezies uz nacionālā izlase jūnijas, vai tu domāji, Ošs ir iespējas par atgriezies uz izlase? Tad ir, tas ir jāprasa nevis man, bet nacionālās izlases treneriem Nikolato, bet es domāju, ka viņš redz visu spēlētājus. Es domāju, ka viņš bija arī šodien spēlē un redzēja arī spēli ar RFS. Es domāju, ka viņš Dāvošu redzēja darbībā. Un tas ir viņa lēmums, vai viņš kādas vārtsvargs viņš izvēlēsies, bet kāpēc ne? Kāpēc ne? Es domāju, ka mūsu gaida pārsteigumu tajā izsaukumā. Es jums maz tā ceru, un varbūt Dāvošs būs viens no tiem, varbūt ne, varbūt nākotnē laiks rādīs, bet vārtsargi mums ir labi Latvijā un ir pareizi jāmāk viņš izmantot, ir jāatrod pareizo pieeju, un es domāju, ka mēs varam neraizēties nākotnē pa Latvijas vārtsargiem, teiksim tā, Latvijas nacionālās izlases vārtsarga vietu un lomu daudzus gadus, jo kas mums ir, tas mums ir vārtsargi, mums ir arī jauniešos, jo daudz Itālijās, tad tā pozīcija ir diezgan pilnā un nosēta ar kvalitīviem labiem vārtsargiem. Ļoti, ļoti žēl, Valmiera nebūs spēlē Eirokausus. Un man ir jautājums par labākie Valmiera spēlētāji. Kāpēc? Jo Gdaņskas Lehja būs spēle ekstra klasa. Nākamais sezonās, vai tu domāji, labākie Valmiera spēlētāji būs būs spēlē Lehja Gdaņska vasarā. Vai būs eksodus Valmiera spēlētāji no Valmiera, jo Valmiera nebūs spēlē Eirokausus, vai ne? Grūti tev pateikt, bet es domāju, ka Gdaņska ir
arī, es domāju, viņi tiks ekstraklasē, ka viņiem nebūs mērķi tikai cīnīties tur pa palikšanu. Es domāju, ka viņiem mērķi būs augstāk, no es esmu tā ceru, jo klubs ar tādu teiksim, tā vēsturi, es domāju, ka mēģinās jau ar pirmo gadu uzreiz iejot, iekļūstot augstākajā līgā. Cīnīties par, es domāju, ja ne par čempionu titulu, tad par Eirokausa ceļzīmu, un tas jau ir viņa lēmums. Ja viņi kādu no mums vēlēsies, es domāju, ka klubs savā starpā runās. Nav jau pirmā reize, gan Mena, gan Žilisko jau ir tur, un ja es domāju, ka viņi klubi spēs savā starpā vienoties finansiāli, un ja Gdaņas kādu vēlēsies, es domāju, ka tas ir iespējams. Paldies. Paldies. Turpinam pēcspēles preses konferences. Simo Valika, arī Riga futbola klubu galvenais treneris kopā ar jums. Coach, please, jūru komentarijā vēl tas meču. Jā. Wow. It was football game full of transitions, full of waves of attacks for both teams. And tonight we could have won, but at the same time we could have lose easily. So in the end, I think for the spectators, very entertaining games. For me as a coach, I would have hoped we could have established a little bit more control in a game. But then satisfied that our players showed that we can play this way as well if the game an opponent ask us to come and play this way. So I think in the end, both teams, they can be disappointed for 1-1, but at the same time, both teams can be satisfied with the 1 point. So good football match for Virslik. Jā, tā bija futbola spēle ar daudz pavērsieniem, ar daudz uzbrukumiem. Varējām uzvarēt šajā vakarā un tajā pašā laikā varējām arī zaudēt. Beigās skatītājiem noteikti interesanta spēle, bet man noteikti gribētos cerēt, ka mēs spējam vairāk kontrolēt spēli. Esmu priecīgs, ka spēlētāji parādīja, ka varam spēlēt arī šādā futbolā, ja tā spēlē pretinieki. Abas komandas var būt vīlušās un tajā pašā laikā būt arī priecīgs. Labvakar, Frank Marf, Latvian Football Podcast. Brilliant game, really enjoyable. 3 points behind RFS, slowly gaining on them. They obviously lost to Valmiera last week. What's your strategy to close that gap even further? Game by game. As we have seen in this league, if you start thinking, okay, we have this and this and this and then this and this, no. Every night, every game day, you need to be at your best and play this one game, and that's the best strategy, you know. And so many games still in front of us, so many things will happen, teams go up and down. And for us, the strategy, strategy, our tactics, you know, it's, as I said, it, you know, to be always best prepared for every game, and then we see where it takes us. You had periods of really good quality football, but switched off, particularly when Valmiera attacked, with some few defenders giving the ball away quite easily. Does your team have issues with concentration, particularly in the final, towards the end of the game, after 65 minutes after the Valmiera goal? Yeah, very, very. I think, you know, let's talk special about tonight's match, and I need to give, you know, big credit of Valmiera. They are very brave how they play. They are ready to defend only 7 players. They are ready to leave 3 players for the transitions. And what it means then for us, especially like a first half, and you already mentioned it, we made too many unforced errors giving the ball away too easily, which gives them more and more opportunities to attack these transitions, and it caused us some problems. Second half, we were able to establish a little bit more control through, you know, right position, what we had it, so we were able to a little bit
more control the ball, which give us, you know, the better attacking position, better positions to start our defending. But at the same time, to play against Valmiera, that's their strength. You always gonna, you know, give some transitions to them. And as I said it in the end, Valmiera, they had a great chances to score, and we know we could have and should have, you know, these moments be able to hold on longer for the ball, not giving away too easily. And if you do this, then you need to defend these transitions, and it's not easy. You've got a lot of talent. You had a lot of talent on the bench today. Babic, Brizio, Niang, Penna, Taiwo. Does it get frustrating that you've got all these quality, talented players where and you're somehow rotating them all the time? Do you feel frustrated that you can't quite get that 11 that you the perfect 11? That's a very interesting question. And as I've said it all the time, it's our strength that we have a lot of talent. We have a lot of talent on the bench. We have even talent not in a match day squad. Will it somehow get frustrated to the coach? Because, of course, if you only have these 11 players, it's easy. Okay, these only players play now. You don't need to think about anyone else. Now we need to kind of, because hardest job now for me, this moment is, because we have this talent, everyone who is not playing, they are very angry, they are very disappointed. And then if we start being angry and disappointed not to play, we are not strong team anymore. That's not our strength anymore, that we have this talent that we can change it. And like today, I only made two substitutions because I felt that today's match was so intensive. Our players who were inside they were inside the game, you know. They were inside the game. Our wingers were working hard. They were dangerous. Midfield was good there. So I did not feel that it was moment to make more substitutions for this match. But now comes game again on Tuesday, and more likely, as you said it, there will be some rotations because it's a different type of game. Maybe we need, you know, some different type of players. And is it a frustration? No, it's not a frustration. Is it difficult sometimes to try to, you know, to rotate in the right way? Yes, of course, but it's a part of the coaching, part of my job, you know, to make it right as much as possible. It was a really end-to-end game. You don't regret not putting more pacier players in the starting lineup? I think we had, you know, we had fast players there, you know, and we had, you know, everything. Yes, you have two options. Either you go like a match. Okay, let's go play these transition games, or actually, maybe. You could put players who are most, let's put it this way, more safe with the ball, who can keep the ball you longer. So actually you take out the opponents, you know, the strength for this transition, because you are able to hold the ball longer and play more like a positional football. But as I said it, we showed tonight that we can play this way as well, that we go this end-to-end game. Is it the best way for us to play it? Probably not. We need to be able to control the game with the ball. But at the same time, we need to know, and now we know, that we can play this end-to-end game as well. Okay, final question. To compete in European competitions, what will your team need to do to be better? All aspects. We need to defend better. We need to defend these moments when we are kind of, you know, like today was a good example. We difficult first half, we survive it. Then we get back to the match, you know, second half, scored excellent goal. And then after 5 minutes, we concede kind of the goal. We already had one time the ball in the corner. You know, we could have, you know, get it out. Then comes, you know, the opponent gets the ball, crosses in. We have two chances to clear it, the ball. We not do to manage it. And then the opponent puts the wonder goal, you know, to top corner. These are the moments. These, especially, you know, when you play in this European level, these little moments are the deciding moments. You need to do right moments or right actions in those moments. Yeah, and I have a question about Antonis Černomyrdis, because today was on the bench, and the second time after the match against Grovina, he was on the bench also against Auda.
And I have a question. Nowadays, Petar Bosančić has a better disposition than Černomordis. No, I've been very happy, you know, the, how now last couple of games, you know, Bosančić, Boske, and Papa Musa, how they play as a centre back pair, and to have Černo as a club captain on the bench, he has been, of course, it has not been easy for him. He's not for any mean happy. He wants to play every match. He wants to help the club, but at the same time, I have seen it, you know, this. Big character coming to truth that he okay, I'm not playing, how I can help the team now, so he's cheering up the players, he's giving them, you know, some advice on the bench, and as I said it, there's so many games now coming up, you know, so I see now in a training from Černo that he's ready to play. He had a difficult pre-season, he played a couple of matches, maybe should have not played, you know, two games in a row, maybe play one game, rest, come fresh, you know, the second game. But now I see he's fully, fully fit as a physically and mentally, and that's only good thing for us. And today Riga could have a red card, but after VAR, Erkiaga got a red card. Do you think it was a good decision? It was a foul for the yellow card? I think with what I see from the live moment, I never was thinking, you know, it was, you know, the red card. I was thinking, you know, it was a foul, maybe yellow card, but then I think I've not seen in the accident, so I can't see it, you know, what was it. But I think referee, when he went to back and he took out, he took away the red card, he must see it that it was not, you know, worth of a red card. So I think what I saw this live moment, you know, my feeling was more likely right. And the next game for your team will be in Liepaja against Liepaja. In the first match, Riga won 4-0. Do you think Riga can do the same or similar result like at the beginning of the season in April? Let me answer this way. Do I think that we can go there and win? Yes. Do I think that we can go there and win by many goals? Yes. But do I think that last time we win them 4-0, was it 4-0? Yes, sir. Do I think that this will, that game will guarantee us for this match? No. If we think that way, that because the last match we did this, it will be like this match also, then it's a catastrophic. So it's a new match. New opportunity to do the things, but at the same time, it's a new opportunity for opponent, you know, to do the things. So that's my answer. You understand what I mean? Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.